Re, viss ēters ir te! Jaunais gads sācies ar cerībām, tomēr 365 dienas ir ļoti ilgs laiks, ja katra diena ir cīņa par uzvaru karā. Kādas ir prognozes par kara norisi, tā noslēgumu un arī ekonomiku pasaulē? Ziņu turpinājumā par to sarunu ar mūsu korespondentu Ilzi Naglu, kurā parasti mums pievienojas no Briseles, bet šovakar ir šeit studijā. Sveika, Ilze, laimīgi tev jauno gadu un prieks tev tiešām redzēt šeit mūsu studijā Rīgā. Par šīm prognozēm, protams, ka mēs patiesi vēlam debesīs mieru un arī mieru uz zemes Ukrainai, bet kādas prognozes ir izteiktas par kara tālāko gaitu un, protams, arī par to, kad tas varētu beigties? Jāteic, ka militāro ekspertu prognozes par to, kad varētu beigties karš Ukrainā, ir ļoti atšķirīgas. Ir, protams, daļa, kas saka, ka šis karš var ievilkties, ilgs visu šo gadu, un te arī tiek vilktas paralēles, piemēram, ar tiem kariem vēsturē, kur uzbrucējs ir pārreikinājies un nav novērtējis, ka ir liela pretestība, kā, piemēram, ASV Vietnamā, Padomju Savienība Afganistānā. Un šie ekspertu grupa uzskata, ka te atslēga slēpjās Krievijas iekšienē pašā, proti, ka kara izmaksas būs tik lielas, ka var samazināties, sasvārstīties atbalsts šim te karam un Putinam, un tas varētu būt, kā lai saka, tā varētu būt atslēga. Ir daļa ekspertu, kas ir ļoti optimistiski noskaņot un uzskata, ka kara darbība varētu beigties jau pavasarī, bet nu, to, ka pavasarī gaidāms lielas kaujas, to saka visi. Un šie eksperti savu šo prognozi skaidro ar diviem faktoriem. Pirmkārt, tas, ka ir nepieredzēti liela drosme un motivācija gan no ukraiņu militāru personām, gan arī no vienkāršās tautas. Un tas ir mūsdienu karos nepieredzēti tās motivācijas līmenis. Un otrs, protams, ir rietumu atbalsts. Un tas ir liels rietumu atbalsts. Ja mēs arī paklausāmies, ko, piemēram, NATO ģenerālsekretārs saka, tad ir skaidri saprotams, ka rietumi atbalsts saprot, ka ja ļaus Krievijai uzvarēt, tad tas būs paraugstunda visiem autoritārajiem režīmiem, kas šādā veidā var kaut ko sasniegt. Ir daļa vēl, kas prognozēja, ka karš ilgs visu gadu, bet nu, uz gada beigām mēs varētu gaidīt Ukrainas uzvaru. Bet tas arī, ko visi saka, ka Ukrainas uzvaras ātrums ir atkarīgs no rietumu atbalsta. Un ja rietumi kaut kādu iemeslu dēļ ar to kavēsies, tas var arī šo te Ukrainas uzvaru apdraudēt. Tas, kas nav skaidrs, ir, kas tad notiks ar Krieviju un Putinu pašu Ukrainas uzvaras gadījumā? Un, protams, mēs arī nezinām, kādu lomu šogad var nospēlēt Prigožins, viņa Wagner grupa un arī varbūt Kadīrovs. Tā kā nezināmo, jāteic, ir ļoti daudz. Jā, Ilze, bet karš jau, protams, nu jau aizējošajā gadā arī ļoti būtiski satricināja visu pasaules ekonomiku, tieši ietekmēja arī dažādu resursu pieejamību, protams, arī inflācijas rādītāji, nu ļoti daudzās valstīs, protams, ir sasnieguši nepieredzētas apmērus. Kādas ir prognozes par šogad? Ātru inflācijas samazināšanos pasaulē neviens neparedz. Daži rēķina, ka, lai samazinātu inflāciju līdz šiem mūsu ierastajiem 2%, vismaz ir 2 gadi nepieciešami. Citi saka, mīļie, iemācīties dzīvot ar augstu inflāciju. Bet nu, skaidrs, ka bankas paaugstina procentu likmes, tas bremzē ekonomiku, un Eiropa principā ir uz recesijas sliekšņa. Mums nākamgad tiek prognozēts 0,3% IKP izaugsme, kas tikpat labi var pārvērsties arī mīnusos. Un Vācijā, piemēram, jau tiek prognozēts, ka ekonomika samazināsies par 0,6%. Tas ir daudz. Latvijā par 0,3% šogad tiek rēķināts. Nu, paralēli tam mēs arī lasam un arī dzirdam, ka daudzas valstis plāno visdažādākās atbalsta programmas. Arī nesen gada izskaņā Spānija paziņoja par jaunu atbalsta programmu iedzīvotājiem. Un, protams, ka tas, nu, lai viņiem atvieglot šo te inflācijas ietekmu un pārējo grūtības, ar kuriem viņi saskarās. Strādājot Briselē, nu, tev noteikti ir zināms, kāda šī situācija ir Beļģijas uzņēmējiem. Arī Beļģijas uzņēmējiem iet grūti, tīpašiem mazajiem uzņēmiem, tā kā tas nav tikai Eiropas Savienības šis austrumu flanks, kas ir tuvāk varbūt Krievijai. Piemēram, nesen aptaujā liecina, ka 2/3 no Beļģijas mazumtirgotājiem, tātad tie ir mazie apģērbu tirgotāji, dažādu dekoratīvo lietu mazumtirgotāji,
plāno, ka viņi tuvāko mēnešu laikā varētu arī bankrotēt. Tā kā pastāv bažas. Un vēl Ilze, visbeidzot noslēgumā, nākamajā gadā daudzās valstīs ir gaidāmas arī vēlēšanas, kas, protams, nozīmē arī daudzu politisko spēku, nu, labvēlīgas varbūt lēmumus, lai iedrošinātu savus vēlētājus turpmāk pa viņiem vēlēt. Kur tad būs šīs vēlēšanas un kuras visnozīmīgākās? Nu, mums, protams, kaimiņos Igaunijā un Somijā gaidāmas vēlēšanas interesantas būs arī novembrī Polijā. Interesanti, vai likums un taisnīgums paliks pie varas arī trešo termiņu. Turcijā gaidāmas vēlēšanas vasaras sākumā, un tas ir svarīgi arī tāpēc, ka šobrīd prezidents Erdogans bremzē Zviedrijas un Somijas iestāšanos NATO, un nu, pēc vēlēšanām pavisam noteikti Turcija to atbalstīs, tā kā mēs zinām, ka līdz ar to Somija un Zviedrija vismaz šogad būs NATO iekšā, un, protams, arī bija plānotas oktobrī Ukrainas parlamenta vēlēšanas. Vai tas kara dēļ notiks, bet ja Ukraina līdz tam uzvar? Varbūt, ka būs. Paldies, Ilze, tev par šo prognožu analizēšanu un arī ziņošanu. Tātad Ilze Nagla šajā vakarā pievienojas šeit mums Rīgā. Ilze, gaidīsim atkal tavus reportāžus no Briseles. Paldies.